Re, viss ēters ir te! Pēc valdības lēmuma daudziem strādājošajiem prasīt obligāti potēties pret COVID-19 pagājušajā nedēļā būtiski auguši vakcinēšanās rādītāji. Kā liecina Nacionālā veselības dienesta dati, nedēļā vakcinēti vismaz 73 tūkstoši cilvēku, jeb ap 10,5 tūkstošiem cilvēku dienā, kas Latvijā ir uz pusi vairāk nekā vasarā. Vienlaikus valdībai un sabiedrībai kopumā nav izdevies panākt pietiekam augstu vakcinācijas aptveri. Tā aizsēdz ieviešanas iemesls pēc krīzes vadības padomes, skaidroja veselības ministrs. Šorīt mēs runāsim par vakcīnas nozīmi aizsardzībā pret COVID-19, par imunitātes veidošanu, tās noturību un zinātni. Mums pievienojas Latvijas infektoloģijas centrā galvenā ārste Baiba Rozentāla. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Lockdowns 4 nedēļas, acīmredzot neizbēgamību, par ko jau mediķi arī vairāk kārt bija lūguši, par šādu stingru ierobežojumu rāmi arī vienoties. Kā vispār no jūsu puses, kā skaidrojums ir tik straujuši COVID-19 izplatības pieaugums? Mēs zinām, ka delta variants ir lipīgs, bet nonāk pirmajā vietā pasaulē, acīmredzot nav tas, par ko mēs bijām domājuši infekcijas tempa izplatības ziņā. Faktiski to varēja prognozēt, jo tajā brīdī, kad mēs sapratām, ka mūsu vakcinācijas aptver ir knapi 40%, mums faktiski nebija kolektīvās imunitātes, jeb kolektīvo, kādreiz tagad saka arī pūļu imunitāte, man labāk patīk kolektīvā imunitāte, viņai būtu jābūt minimums 70%, un arī tad vīrusu cirkulētu 80-85% un augsti riski grupās, pat tie, kas varētu nokļūt slimnīcās, smagos stāvokļos, tur pat virs 90% būtu jābūt šai aptverei. Tad mēs, protams, būtu tādā pašā situācijā, kā tagad lepojās Itālija vai Francija, kur var atļauties dzīvot normāli, bet tas viss tika patiesībā, es domāju, pietiekami skaidri teikts. Bet jūs saprotiet, ko es nesaprotu. Mūsu sabiedrība ir kopumā ļoti pozitīvi noskaņot pret vakcināciju. Un to apliecina skaitļi. Pirmajā dzīves gadā valsts vispār garantē bērnu imunizācijas kalendāru. Mums nav obligāta vakcinācija. Obligāta viņa ir priekš valsts. Tātad jānodrošina ar vakcīnām. Valsts nodrošina. Bērnu imunizācijas kalendārā pirmā dzīves gadā aptvera ir līdz 95%, dažām vakcīnām 97%, 98%. Tas liecina, ka jaunie vecāki savus bērniņus ved un vakcinē. Un kas notika šinī brīdī? Un tad es kā ārsta 45 vai drusku vairāk rastīt stāžu, infektologs sāku domāt. Un tad es domāju, pirmais ārsts, kas saņēma Latvijā vakcīnu, bija 29. decembrī. Eiropā 27. sāka vakcinēt pagājušā gadā, vai ne? Cilvēkiem sākumā bija bail no jauna. Nedod Dievs, būs kādas komplikācijas vai varbūt pat aiziet bojā. Redz, janvārī vakcinē, februārī vakcinē, martā vakcinē, nemirst. Es tā ļoti, ļoti varbūt nežēlīgi saku, vai ne? Tas ir viens. Otrs, cilvēki interesē, ko man tas dos, ka es izvakcinēšos, vai ne? Ko tas dos? Saslimt vai var? Var saslimt atkarībā no tā, cik ir blakus slimības, cik sprieg veidojās imunitāte, bet šāds cilvēks ar vislielāko varbūtību saslimstot slimos viegli vai vidēji smagi un tomēr neaizies bojā. Bet vēl es gribu runāt tomēr par sabiedrības solidaritāti, jo cilvēks ir sociāla būtne. Un ja pat kāds ir tik varonīgs, ka viņš saka, kā man būs lemts, tā lai arī ir. Bet kāpēc mēs negribam padomāt ne tikai par gados cienījumiem cilvēkiem, bet padomāt arī par darbspējīgā vecuma, vidējā vecuma cilvēku, proti par visu sabiedrību kopā. Ļoti vienkārši, ja nedomā pats par sevi, padomā par sabiedrību kopumā. Skaidrs solidaritāte tā ir viena lieta, bet nav skaidrs arī tas, ka par šo vakcīnu, diemžēl, ārkārtīgi daudz šīs dažādas viltus informācijas ir bijis, nepatiesas, melīgas informācijas, un cilvēki tam daudzi ir noticējuši, atzīsim, arī daļa mediķu, diemžēl, ir savu izdarījuši, bet mēs ceram, protams, tagad uz tādu labāku turpmākā scenāriju. Bet skaidrojot vakcīnas efektivitāti, kāds ir situācija pat labāk infektoloģijas centrā un vispār, cik daudz no tiem, kas ir slimnīcās cilvēku, cik daudz no viņiem ir ar pabeigtu vakcinācijas kursu proporcionāli? Jo mēs redzam, katru dienu Covid datos diezgan daudz ir inficēto.
Redziet, to proporciju mēs nevaram pateikt, jo patiesībā visas Latvijas slimnīcas ir iesaistījušās, un šāda statistika manā rīcībā nav. Bet par infektoloģijas centru atbildota, mēs ārstējam no Austrumu slimnīcas līdz šim apmēram 40%. Tagad īpatsvars pārbīdās, protams, palielinot gultu skaitu uz gaiļas ar pusi. Bet mēs esam visa vien liela Austrumu slimnīca. Un tad, kad mēs tos 40% ārstējām, tad mums bija absolūtos skaitļos kādi 3000 pacientu, un no viņiem vakcinēti uz vakardienu bija 68 pacienti. Jo mēs ļoti precīzi noskam, kādu vakcinēts ar kādu vakcīnu. Tas viss datubāzēs ir pieejams. Un mums, nu rei, jūs ātri sareiķinājāt, vai ne, pret to skaitu. Un mums ir arī zināmi titri, cik augsti ir daži cilvēki, kuriem ir negatīvi antivielu titri, bet tādu ir ļoti. Es domāju, ka visā tajā sarakstā, kad es gāju vakar cauri, man liekas, ka trīs bija, kam bija negatīvas antivielas. Tas, kad un nebija zem aizsargājošiem titriem, bet tāpēc arī viņi izveseļojās. Par aizsardzības iegūšanu. Ļoti tagad, nu tāds, es teiktu, tiešām negaidīts krass diskusijas pavērsienas saistībā ar to, ka labāk pārslimošu, nekā ņemšu to, kā cilvēks saka, nepārbaudīt to vakcīnu, bieži vien tas arī izskan. Šeit es domāju par Bauskas pedagogu grupu, ko mēs dzirdējām, kas aicina pozitīvos cilvēkus atsaukties, lai labāk uzķertu pārslimot. Kas notiek organismā, kā jūs rakstat tos medicīniski, pārslimojot vai vakcinēt? Nu, divas iespējas ir. 20. Gadsimta trīs lielākie sasniegumi medicīnā ir vakcinācija, antibiotikas un aseptika, antiseptika. Tātad, un nekas cits. Un tātad cilvēki nolēma, ka viņi labāk neslimos, neļaus bērniem slimot. Ar poliomielītu, tas ir bērnu trieku un palikt par invalīdiem vai nedod Dievus aiziet bojā. Un tā tālāk pa pārējām bērnu infekcijām, bet var rīkoties arī nežēlīgi un ļaut pārslimot. Kā es jums uz piemēru minēju, Latvijas vecāki negrib savus bērnus pakļaut šādam riskam un rīkojās adekvāti manā skatījumā ārsta. Šinī gadījumā tas ir ārkārtīgi augsts risks, ko cilvēki ir izvēlējušies, jo nav iepriekš neviena kritērija, kas ļauj jums pateikt, ka lūk, šis cilvēks, inficējoties slimos viegli, šis vidēji smag, bet tas smag un būs jāpieslēdz pie ventilācijas. Jo, projām, sasaistis nav starp to, kā varētu izpārties slimības. Nē, vispār nav. Jo, redziet, jebkura infekcijas slimība vienalga, pa kuru mēs runātu, vai pa difteri, vai kaut pa to pašu salmonelos, kaut ko tādu ļoti vienkārši paņemsim ar caurē. Viņi var noritēt pat bez simptomiem un atklāj to pilnīgi nejauši, jo, teiksim, ja ir grupveida saslimšana izmeklējot, var ar ļoti viegliem simptomiem, kas cilvēks neuztrauc ātri pāriet, vidēji smagi un smagi, un beigties ar makroorganismu, tas ir cilvēku organismu nāve. Tas par slimības izpausmēm, bet savukārt par antivielu noturību, vai tur arī kaut kāda kritērija ir, cik ilgi pēc vakcinācijas tā noturas? Tas ir ļoti labs jautājums. Tur atkal pēc dažādiem aģentiem dažādi. Un uzskatām, bērnu infekcijas, vai viņas ir vakcinētas, vai pārslimotas, imunitāte faktiski ir uz visu mūžu. Bet ir tādas infekcijas, un te pieder visas augšējā alpceļa infekcijas, un tas jau iepriekš bija zinām, ka pēc vakcīnas ilgstošas imunitātes nebūs. Jo koronavīrus ir viens no augšējo alpceļa vīrusiem. Un pēc augšējiem alpceļa vīrusiem nesaglabājas imunitāte ilgāk kā gadu, pusotru gadu. Nu, šeit izrādījās, ka vācieši, kas ir ļoti knūbīgi, viņi visi nosaka, viņi pateica, 6 mēneši tādos titros, kas aizsargā. Tāpēc viņi uzreiz pateica, vai ne? X6 mēneši, nu, viņi pirmā kārtā, protams, mediķus vakcinēja un arī riska grupas. Un tādēļ te mēs nonākam pie tās trešās potes, par kuru es esmu nevienreiz vien runājusi. Un esmu dzirdējusi, nu, jau būs vairākā mēnesis atpakaļ, kad premjers teica, nevajag otrai, viņš teica tā, visiem, kuri vēlas, vajag ļaut saņemt trešo poti. To jūs variet pagriezt atpakaļ un pārliecināties. Bet ko es gribu papildināt, nevajag uzkāpt uz tā paša grābekļa, kas bija pašā sākumā, kad mēs ļoti strikti ierobežojām. Pašā sākumā jā, varēja, tāpēc, ka mēs nezinājām, vai mums pietiks, un tad vajag, protams, tam nu, viss ievainojamākām grupām. Bet, kad mēs redzējām, ka pietiek, nu, tad vajag laist vaļā. Un tagad ir līdzīga situācija. Ja ir pagājuši 6 mēneši, un cilvēks vēlas
vēlas vakcinēties, tad nav svarīgi. Vai viņš ir smags onkoloģisks pacients ar ķīmijterapiju, imūnsupresēts, visi šie te vārdi. Būtiski, ar kuru vakcīnu viņš ir vakcinējies, vai tas arī šajā gadījumā nebūtu kriterijs? Tur ir rekomendācijas no Eiropas zāļu aģentūras, un faktiski rekomendācijas pamatā ir revakcinācija veikt ar to pašu vakcīnu. Izņēmums ir Janssenam, kur rekomendē ar Pfizer vakcinēt, bet tās ir detaļas, jā. Un vēl pavisam īsi, nu tā lielā sāpa ir gados veci cilvēki, kuri nav vakcinējušies, ļoti daudz mums šādi cilvēki ir. Ko jūs kā ārsti varētu pateikt? Tiem, kuri vēl šaubās, domā, vajag, nevajag man jau tā visādas veselības problēmas priekškām? Ja cilvēks grib dzīvot un daudz maz kvalitatīvu dzīvi, tad viņam ir jāaiziet vai pašvaldībai jāatbrauc uz mājām. Ļoti aktīvu darbību šeit pozīciju jāieņem pašvaldībai un jādod iespēju tam cilvēkam izvakcinēt. Es pastījos infektoloģijas centrā, vakar arī ir nomirs 82-gadīgs cilvēks. Aizvakardien 86-gadīgs. Vai tik strauji, lai arī šis cienījuma, ko nozīmē cienījums vecums, kāpēc cilvēks nevar dzīvot līdz 100 gadiem? Mēs esam izlikuši mērķi 100 un vairāk, vai ne? Tad vai 82 ir daudz, vai 86 ir daudz? Nē, nav. Un tāpēc tā ir realitātes skaudra. Tāpēc es aicinātu, ja cilvēks grib turpināt dzīvot, iet un iztaisīt vakcināciju. Un satikties droši ar saviem mazbērniem un ar saviem Tieši draugiem. Un es esmu piemērs. Es izvakcinēju pirmo pie Kamastra Zeneka pēc mēneša otro. Un pagājuši pirmdien saņēmu trešo poti, jo man bija pagājis vairāk kā 6 mēneši. Es esmu mediķis. Pavisam īsi. Ļoti šaubīgas ir diezgan daudz topošās un jaunās māmiņas. Baidās, ka bērniņi varētu kaut kā ietekmēt un grūtniecība varētu negatīvi ietekmēt tieši vakcināciju. Saka viena lieta par sevi, bet par bērnu vēl domājot arī. Ļoti pareizi. Jautājums sākumā, kamēr vēl nebija pietiekami šie te novērojumi, bija mazliet piesardzīgāk attieksme. Es, protams, būdams infektologs, klausu savus kolēģus, kas balstās pētījumos, kas praktiskā darbā un ginekologi rekomendē vakcinēties. Un tāpēc es viņus absolūti respektēju un arī jaunajām māmiņām. Bet es vēl tā klusu varu pateikt, ka mums bija infektologs, kas gaidīja bērni. Un tad, kad sākās vakcinācija, tad viņi teica, es vēlos vakcinēties. Nu, tajā brīdī viņi parakstījās par to. Brīnišķīgs bērns piedzima un viss ir noritējis ļoti labi. Mēs gaidām drīz atpakaļ jau darbiņā atkal, vai ne? Bet nu, tur ir tā starpība varbūt tā zināšana kopumā, kas ir un tā pārliecībā. Bet šeit es paļaujos uz kolēģiem ginekologiem, dzemdību speciālistiem un saku, kā viņi rekomendē. Tā darīsim. Es redzu, ka rāda mūsu vakcinācija kabinetu un dr. Dambergu brīnišķīgu ārstu, kas ikdienas vakcinē pacientus. Viegli dur? Ļoti. Ļoti māsiņas jau dur. Daktarīt izstāstīs visu visneiedomājumu, ko es jautājumus atbildēs. Nu ko, paldies liels, ka šorīt jūs atbildat uz mūsu jautājumiem un lai jums laba diena. Paldies, ka redzat iespēju. Lai jums arī. Paldies. Vai Brozentāli no Latvijas infektoloģijas centra šeit pie mums.